Šodien ir interesants lidošana. Ledus gar krastu nedaudz tāds ieliecies, iekrits uz iekšu. Jāmeklē ir pa sniegu lāmām, kurā vietā vēl ir vaļā ledus, lai varētu smukāk pasildot. Vai nav caur sniegu jāslido, kur nevar redzēt, kas tur ir. Kāda aptora spēle, visu laiku jāmeklē ceļš, kur var izbraukt bez sniega. Baigi interesanta slidošana. Sen tik forši nebija slidots. Aha, reku. Viss izeja. Ooh!